ir iesākušies pavisam melni un tumši laiki Dobeles novada pašvaldības politikā. Visļaunākie murgi, vissliktākās prognozes, tas viss faktiski ir piepildījies, jo Gorska vadība ir tikusi de facto apstiprināta. Jeb kāda viņa gāšana caur neusticības balsojumu ir pilnībā atkritusi caur Dobeles novada domes priekšsēdētāja vietnieka ievēlēšanu. Vietnieks tautsaimniecības un attīstības jomā tika ievēlēts no absolūti visiem deputātiem. Un šis vietnieks bija Edgars Laimiņš. Vienotībai, jeb jaunajai vienotībai, Dobeles novada domē ir tikai divi deputāti. Faktiski, gan Nacionālajai apvienībai, kurai 4 deputāti, gan Latvijas reģiona apvienībai, kurai 3 deputāti, būtu būtiski lielāks pamatojums saņemt vienu vietnieka amatu. Ja būtu notikusi kaut kāda cik ne cik demokrātiska, cik ne cik taisnīga vienošanās ar Zaļzemniekiem, lai cik absurdi tas izklausītos. Bet tā vietā ir ticis ievēlēts Edgars Laimiņš no Jaunās vienotības. Un nav tā, ka Zaļzemnieki būtu slēguši kaut kādu sadarbības līgumu ar Jauno vienotību, ko viņi gan matemātiski, protams, būtu spējuši. Bet gan Dobeles novada pašvaldības domes opozīcija faktiski ir pārstājusi eksistēt. Jo visi deputāti, pilnīgi visi deputāti, kuri piedalījās balsojumā, balsoja par Edgara Laimiņa ievēlēšanu. Pilnīgi visi. Un balsu skaitīšanas komisija ir konstatējusi, ka deputātiem ir izsniegtas 17 numurētas vēlēšanu zīmes, pēc balsošanas saņemtas 17 numurētas vēlēšanu zīmes, derīgas vēlēšanu zīmes 17, tātad nederīga vēlēšanu zīme nav. Un balsojuma rezultāts par Dobeles novada domes priekšsēdētāja vietnieka tautsaimniecības attīstības jomā amatam izvirzīto kandidātu Edgara Laimiņa nodotās balsis par 17 pret nav. Pilnīgi nekāda demokrātija, pilnīgi nekāda koalīcijas līgumi un vienkārši korupcija un uzpirkšana. To savādāk nevar izskaidrot. Tas būtu kaut kā saprotami, ja Zaļzemnieki būtu vienojušies ar Jauno vienotību, ja? Jo vienotībai tāpatās šeit Dobeles novadā ir. Visi samērā pie kājas, viņi grib gulēt, viņi negrib neko darīt. Un, viņi varētu, kā lai saka, kopā veidot kaut kādu tā kā koalīciju. Un Laimiņa kungs varētu būt viens no diviem vietniekiem. Tas vēl būtu kaut kā noticami. Bet Nacionālās apvienības un Latvijas reģionu apvienības atbalsts Laimiņa kungam izceļ pavisam skaidri, ka iepriekšējās bažas saistībā ar pilnīgi visu deputātu uzpirkšanu ir piepildījušās. Viņas ir tik tiešām piepildījušās. Varbūt būtu šai vietā adekvāti atcerēties, ka pēc pašvaldību vēlēšanām tika radīts jauns vietnieka amats, lai cik ne cik proporcionāli sadalītu varas pozīcijas starp partijām, kuras veido novada vadību. Agrāk visu laiku Dobeles novadam bija viens priekšsēdētāja vietnieks. Un daudzās Latvijas
pašvaldībās vēl ar vienu ir tikai viens priekšsēdētāja vietnieks. Bet šeit Dobeles novadā tika radīts speciāli otrs vietnieka amats, lai būtu cik ne cik proporcionāla varas pozīcijas sadale. Un pēkšņi pilnīgā pretstatā šai iepriekšējai sadalē zaizemnieki paņem sev priekšsēdētāja amatu un vienu vietnieka amatu, kamēr jaunai vienotībai tiek viens vietnieka amats. Nacionālajai apvienībai un Latvijas reģiona apvienībai netiek pilnīgi nekā. Pilnīgi nekāds amats. Un tik un tā viņi starā par šo notiekošie. Kaut arī nav koalīcijas līguma, kaut arī netiek izskaidrots, kā viņi ir izlēmuši atbalstīt pēkšņi zaizemnieku vadību. Viņi tomēr izlēma, ka viņi ir ar mieru kāpt šai laivā un balsot par. Protams, te jāatdzīst, ka divi deputāti balsojumā nepiedalījās, bet it sevišķi saistībā ar ārkārtas sēdēm domē, tas ir samērā normāli, ka viens vai divi vai trīs deputāti darba iemeslu dēļ vai kaut kādu darīšanu dēļ nespēja ierasties un vienkārši sēdē nepiedalās. Tas nav nekas pārāk traks. Tā notiek samērā bieži, tā ir ierasta praksa. Tas savādais šai visā notikumā ir tas, ka pa demokrātiju šeit vairs nevar būt nekādas runas. Šeit ir vienkārši melnā nauda, vara. Visticamāk paškauski, viņi no aizmugurs vienkārši pumpē naudu iekšā, un viņi to naudu, protams, gribēs dabūt atpakaļ, manipulējot pašvaldības gaitas, manipulējot pašvaldības iepirkumus, orķestrējot pašvaldībā notiekošo. Tas ir aplami domāts, ka beigu beigās viņi vienkārši zaudēs un kā lai saka, samaksās deputātiem kaut kādus kukuļus, paši neko pretī nedabūjot. Nē. Beigās zaudēs Dobeles novada iedzīvotāji. Par to nav it nekādu šaubu. Jo kāpēc savādāk jaunā vienotība tiktu pie vietnieka amata, kamēr Nacionāla apvienība un Latvijas reģiona apvienība paliktu bešā? Kāpēc tāds spilgts kontrasts iepriekšējai amatu sadalē, kura bija zem Nacionālās apvienības vadības? Kāpēc tas tā ir noticis? Kāds tam varētu būt izskaidrojums, ja ne vien melnā nauda kukuļi uzpirkšana? Papildu tam ir jāatdzīst, ka ir jau pagājuši divi mēneši, kopš Ivars Gorskis deva rīkojumu publicēt video materiālu no domas sēdēm. Ir pagājuši divi mēneši un vēl ar vienu nekādu izmaiņu nav. Papildu tam ir bijis pat būtisks solis apakaļ, jo agrāk domes lēmumi tik tiešām tika publicēti raksta veida formātā. Agrāk tas tiešām notika. Galu galā dobela.lv internetu vietnē ir skaidri un gaiši rakstīt, ka saskaņā ar likumu domes sēžu protokolu un lēmumu tiek publicēti nevēlākā trešajā darba dienā pēc to parakstīšanas dienas. Tagad jau ir sestais.
decembris. Un mēs skaidri redzam, ka 25. novembrī ir notikusi domes sēde, bet vēl ar vienu nav publicēts protokols saistībā ar šo sēdi. Kaut arī pēc mājaslapā teiktā, tas ir jādara saskaņā ar likumu. Tātad pašvaldība jau sāk slēpt savu darbu, pārkāpjot likumu. Ja nu, trešā darba diena pēc sēdes ir notikusi. Protams, pastāv iespēja, ka 25. novembra lēmumi vēl ar vienu nav tikuši parakstīti. Bet tas ir tāds samērā jocīgs izgājiens, ņemot vērā to, ka šie lēmumi ir tikuši parakstīti praktiski vienmēr uzreiz tajā dienā, kurā viņi ir pieņemti no domas. Samērā jocīgi. Un viens būtisks mīnus ir arī saistībā ar domes nākotnes sēdē. Jo agrāk zem Spridzāna visu laiku tomēr bija precīzi rakstīts, kad notiks nākošā kārtējā sēde. Un pašlaik šāds datums nav ierakstīts. Un to datumu ierakstīt jau nav nekāda raķešu zinātne. Tas ir nu galu galā definēts datums. Pēdējā ceturtdiena. Tas datums, kad notiek kārtējā domes sēde. Un Spridzāna laikos vienmēr tomēr bija normāli ierakstīts datums, nevis atstāt šāda ten tukša līdz galam neformatēta vieta. Kaut kā lietas iet uz laiku, kaut kā sāks tumši laiki. Savādāk to nevar nosaukt. Paldies, ka skatījāties!